Re, viss ēters ir te! Rēzeknes novada Dekšāra pagasta slāņu mājās šī ir tikai otrā vasara, kopš tiek siets siers. Nevis ierastais no govs piena, bet kazas. Lai gan aizvien retāk sastopamā prasme ir apgūta tikai nesen, to labprāt novērtē gan pašu saime, gan tuvākie kaimiņi. Pie agrākajiem rīdziniekiem, kas nosaimnieko Latgalē, devās Dinija Iemeļjānova. Vienas vai pāris govju turēšana aizvien vairāk lauciniekiem sāk šķist par pārāk lielu slogu, un mazo saimniecību skaits Latvijā samazinās. Taču ir cita alternatīva. Tā pirms 6 gadiem pārceļoties no Rīgas uz Latgales laukiem nosprieda Jolanta Smane un sāka nodarboties ar kaskopību. Ņemt vīnis lauciņā. Visam pie nākamās. Te būs ļoti draudzēga. Itē viņa vecākajā. Ūtra vecāko. Sākusi ar divām kazām, tagad vecajā no senčiem mantotajā laukakmeņu kūtī mīt gandrīz 30 ragu lopi. Pārsvarā kazas, bet ir arī aitas un auns. Kazas jāslauc 2 reizes dienā, bet process ir ātrs. No vienas dienā saimniece izslauc aptuveni 3 litrus piena. Kopš maija, kad kazas izlaistas ganībās, no piena var sākt siet sieru. Nu, te varēs sīru sīt. Jolanta Smane sieru sien pēc ātrās metodas, proti izmantojot citronskābi. Līdz ar to pats vārīšanas process aizņem vien tik ilgi, kamēr piens sasilst. Jā, no visti ņūleņas. Tā jau vajag tik cik litri, tik arī ūleņas, bet tā kā maziņas es ielīku vairāk. Nekādu soli neko nalīku, vai nu varēju ar čimenim, vai bez neko. Un pēc tam, kad nozespīdīs ir zem slūga, tad apsmierēja ar solēti, lai drusku pazasolējās. Cikam vāsts piens, tad jolīk vidē. Šoreiz siešanas process notiek vasaras virtuvē. Nelielajā būdiņā ir mazliet šauri, taču plusu tai ir vairāk nekā mīnusu. Kad uz dzēvās uguns vairēju uz plitas, tad ir gan kotla dibinām silts, gan tev uz sapliek ir silts, un tad gan reiži ar garantēju, ka sēj. Koč gan kozas sīru sīnot, gan gūspīna sīru sīnot, pastāv varbūtība, ka nekas nesējas izskrīst caur marli, jo sīn jauns. Slāņu saimniece sieras siešanas prasmi vēl attīsta. To izdevās apgūt vien pagājušo gadu, dodoties uz balvu pusi pēc kazlēniem, kur ganāpulks kļuvis par lielu, to īpašniece, kas kope Marija, Jolantai sieras siešanas prasmi piedāvāja ierādīt. Vai brīsmēgi korsta simbosaratamā laikā, un cik raugi tik nesaīt. Un pēc tam, pēc kāda laika man zvanotēja Marija klausīs. Man pošai arī nesagoja, bet tāda palika vāsoks, ja man saīt. Paprūvēj tu vēlreiz, būs to saīs. Nu, tā te līdz aizgoja. No kazas piena vēl šeit darina arī biespienu un kausēto sieru. Kozas pienā ir smalkoka ulboltumvīla. Ja cilvēku organismā labok šķeļās, un tāpat cilvēkiem, kam ir laktozes nepanesamība, tī kozas piena drošai var lītot. Kad piens jau pamatīgi iesilis, taču vēl neskrien pāri katlam, tam pievieno citronskābi. Ar to aizrauties nav vērts. Ja piens būs bijis pareizajā temperatūrā, tā konsistence sāks mainīties. Tad katlu ņem nos no plīts un gatavo nepieciešamo, kur to nokāst. Kad tas paveikts, tas jānospiež. Tāda maza porcija, tāds neliels sīreņš sajīt. Tad, kad es 3 stundas zem slūga jopasto, tas mitrums, kas jām apliek, tas netraucējas spīžās orā. Palīk tāds stingroks. Iepriekšējā dienā sasieto sieru novērtē arī 4 saimnieces atvases. Sieru šeit kā viena no galvenajiem gardumiem ceļ saimē gan ikdienā, gan arī svētkos. Gosti sējas kūlīgs goldā, kozas sīru, dovanas, kausāto sīras panē, to ir tādu ulu paceņu. Ja nav izveikli, jābrauc pēc dovanam. Jāņu Smaņu ģimene svinēs savā sētā. Atbrauks arī Jolantas krusmāte, kas sien sieru no govs piena. Tad nu varēs provēt, kurš gardāks. Dinija Jemļanova, Tenis Bikauskis, Latvijas televīzija.